Neesi Twitterī? Neredzējuši, nu. Un kāpēc jūs neesat Twitterī? Tāpēc, ka aizņems daudz laika gaļo, ne? Nezinu, es kaut kā iztrāju. Tāpat kā Mārs Zanders arī, viņš ir kā jā, bet tomēr ne. Mārs te nav? Mārs nav redzēts, ne. Kāpēc tas nav? Nezinu, varbūt KV. Jā, viņam paisē hālīt sešiem, man liekas, viņš tik. Viņš nav gānīsies un atlēdāt.